Bērnu čalas, vecāku smaidi un nepiespiesta draudzīga atmosfēra. Šādi raksturojums pirmais bebīšu skoliņa sasniņš salidojums, kas vienu vietu pulcināja abu aizvadīto sezonu dalībniekus. Es ļoti, ļoti priecājos, kad es varu savās rokās bijusi turējusi tik daudz mazuļu, jo visdēļ viņām. Visdēļ mamām, visdēļ bērniņiem, lai viņiem šeit būtu ļoti gaidīta sajūta un lai viņām vest tādu kā iedvesmu dotu ikdienas solī. Lai arī dibinot skoliņu bijušas nelielas šaubas vai asniņš Madonā vispār ir nepieciešams, jau pirmā sezona pierādījusi pretējo. Māmiņas sabrauca pie mums gan arī no Madonas daudz, bet no Cesvainas, no Liezēres, arī no Kūsas, no citām vietām un bijām priecīgi, ka viņām esam noderīgi. Ieklausoties vecāku vēlmēs un sekojot jaunākajai informācijai, regulāri organizētas dažāda veida tikšanās un lekcijas, piesaistot gan vietējos speciālistus, gan īpašāku tēmu pārzinātājus no Rīgas, Ventspils un citām vietām. Lektors ir no visas Latvijas un tas, ka tev stāsta fonā, tas ir savādāk nekā to, ko tu lasi žurnālās vai kaut kā tā. Tā kā, paliek vismaz daudz uz atmiņā. Kaut gan tie bērni tur var bļaustīties un spēlēties, un ko mēs vienalga mamām ir spējas, ka viņas ir daudz maņas un visu mēs dzirdam un tiešām paliek atmiņā. Līdztekus jau zināmākām tēmām par krūtsbarošanu un bērna fizisko un garīgu attīstību, šeit bijušas lekcijas arī par gaismas, mūzikas un smilšu terapiju, gūtas zināšanas par kinestētisko handlingu, baha ziedu terapiju un kristībām, kopīgi svinēti svētki un iets lielajā ratu pasteigā. Novērtējot lekcijās un praktiskajās nodarbībās gūto, vecāki īpaši akcentē tieši socializēšanās iespēju mazuļiem. Bērniem jautrāk kopā dzīvot ir, satnāk, satiekās mammas, kopā paspēlējās, iepazīst arī redz bērnu dārzu. Viņš tiekas arī ar visādiem bērniem mājā, mēs esam vieni paši, jā, ko viņš tikai vakarā satiekas ar savu brāli lielāko. Pēc dārziņa, kurš atnāk, ir tā ar bērniem tā komunikācija. Un tad viņš kļūst drošāks. Mājās tikai mamma. Savukārt māmiņām tā ir iespēja iziet no mājām un iepazīties savā starpā. It sevišķi aktuāli tas ir tām mamām, kas nesen sākušas dzīvot Madonas novadā. Satnākot uz šejieni, viņas jūtas atvērtākas, kad ir šeit arī cilvēki, atvērti cilvēki, un kad viņi var komunicēt un veidot kontaktus un izzināt pilsētu kā tādu, tās vietas, kur var iet kopā. Un manuprāt, tie šie kontakti, ko māmiņas savā starpā iegūst, tas ir tas pats lielākais, ko mēs varam dot. Nododot stafeti nākamajai vadībai, Dace, tāpat kā skoliņas pirmā vadītāja Maruta, par paveikto ir gandarīta. Priecīgi un pateicīgi ir arī vecāki. Autovadītāja apliecību iegūstot ir jāiziet kursi, nopietnas apmācības, prakse, gan arī, lai varētu kaut kur strādāt, ir nepieciešama kārtīgs izglītības dokuments, bet lai radītu bērnu, mums nav vajadzīgs pilnīgi nekas un neviens arī neprasa nekādu apmācību. Un tad man patīk, asniņa meitenes ir tās, kas tomēr mamām sniedz arī tādu visu rokas grāmatu, kā tomēr veiksmīgāk audzināt savu bērnu un ar viņu pilnveidoties. To viņas dara brīvprātīgi, blakus saviem tiešajiem darba pienākumiem. Un manuprāt, tā ir tāda milzīga uzupurēšanās no viņu puses, ja? Bet tāda patīkama uzupurēšanās, jo tie darba augļi ir redzami tajā brīdī, kad telpā sanāk tās māmiņas un viņu ir daudz, un bērniņi ir apmierināti, māmiņas ir apmierinātas un priecīgas aiziet projām, gūšas daudz labu ideju, un tas ir tas manuprāt, tas svarīgākais, un tad jau ir tas mērķis piepildīts. Bērnasniņā aktīvi darbojušās 46 māmiņas, šobrīd teju 70. Pateicoties kastanīšu audzinātāju uzņēmībai un Madonas novada pašvaldības atbalstam, bebīšu skoliņa turpina iesākto un aicina pievienoties savam pulkam.